Re! Viss ēters ir te! Pie Igaunijas galvaspilsētas Tallinas izbūvēta sašķidrinātās dabas gāzes terminālim paredzēta piestātne. Tomēr paredzams, ka to šogad nemaz neizmantos, jo jau ziņojām, ka regazifikācijas kuģis atradīsies Somijā. Kāda nākotne sagaida Paldiskos esošo infrastruktūru? Plašāk stāsta Krišs Kairis. Paldiskos plānotā LNG termināļa infrastruktūra attīsta divi privāti uzņēmumi – Alexela un Infortar. Infortar pārstāvi vaicāti par infrastruktūras nākotni skaidro, ka informācija par to, ka regazifikācijas kuģis šogad netiks pietāvots Paldiskos uzņēmumam ar vienu ir pietiekami jauna. Tādēļ par tālāku rīcību vēl tikai tiks spriests. Vienlaikus tā kā infrastruktūras izbūves darbi vēl līdz galam nav pabeigti, tos turpinās pēc iepriekš noteiktā plāna. Piestātne būs gatava oktobra beigās. Tas bija skaidrs jau no pirmās dienas. Mūsu datums ir oktobra beigas. Igaunijas ekonomikas un infrastruktūras ministra Rīna Sikuta atzīst, ka valsts faktiski varētu nodrošināt arī regazifikācijas kuģa iznomāšanu. Tomēr to varot darīt tikai gadījumā, ja reģionā un attiecīgi arī valstī gāzes pietrūktu. Tā tas šobrīd neesot. Igaunijas valdība vērtē iespēju, ja tas ir vajadzīgs piegāžu drošības iemesliem. Tad arī valdība var uzņemties risku vai piedalīties peldošā termināļa nomā. Bet, ja mūsu reģionā gāzes ir pietiekami daudz un tā ir biznesa iespēja, tad tajā var piedalīties ik viens. Ja termināls Somijā darbosies bez problēmām, reģionā kopumā būs divi šāda veida regasifikācijas kuģi – Inko un Klaipēdā. Infortar piederošā Estīgās vadītājs Margus Skāsiks norāda, ka no tirgus viedokļa pašlaik ir grūti saskatīt, ka apstākļos, kad mazinājies gāzes patēriņš, būtu nepieciešams vēl trešais LNG termināls, piemēram, Paldiskos. Vienlaikus nevar izslēgt iespēju par potenciālām piegādēm uz citām Eiropas valstīm. Varbūt pieprasījums sāks pieaugt un atgriezties iepriekšējā līmenī, tad, protams, šajā reģionā varētu būt iespēja izveidot trešo terminālu. Ja arī šī saikne ar Eiropu caur Poliju būs lielāka, tad arī ir kāda papildus iespēja. Arī Somijas ekonomikas ministrijā uzskata, ka šobrīd trešais LNG termināls reģionā visticamāk nebūtu nepieciešams. Tomēr ir vērtīgi, ka Inko terminālim ir sava alternatīva. Runa ir par 10 gadu īres līgumu. Iespējams, vairāku iemeslu dēļ būtu prātīgi to novietot arī Paldiskos. Varētu būt kāda apkope vai kas tam līdzīgs. Pagājušajā nedēļā Igaunijas parlamenta komitejas sēdē Alexela pārstāvi norādīja, ka Igaunijas valdība uzņēmumiem ir izteikusi piedāvājumu Paldiskos tā izveidoto piestātni atpirkt. Tomēr tiek lēsts, ka šādā gadījumā investori zaudēšot apmēram 10 līdz 12 miljonus eiro. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.